Novembris ir mēnesis, kad dzimusi mūsu valsts Latvija. Tā piedzīvojas dažādus laikus un spējusi pastāvēt tikai pateicoties tās cilvēkiem – aktīviem, darbīgiem, pārliecinošiem un savu zemi mīlošiem. Nu, jāteica, ka 18. novembris līdz 11. novembrim ir viena no tādiem sirsnīgākajiem un labākajiem patriotiskajiem svētkiem. Un kā es esmu arī agrāk rakstījusi, ka iemīlēt Latviju nozīmē iemīlēt novembri, kas nav pārāk viegli, jo laiks varbūt ir tas tumšais laiks, bet nu, tieši tāpēc varbūt kā tāds brīnums un kā tāda gaismas zīme arī Latvija ir piedzimusi pirms 98 gadiem šajā tumšajā laikā. Latvijas 98. dzimšanas dienā jau piekto reizi Ikšķils novadā tika pasniegta pašvaldības apbalvojuma. Par godu novadnieci kļuva arī rakstniece triju zvaigžņu ordeņu kavaliere Nora Ikstena. Jā, es esmu uzrakstījusi romānu Mātes piens, kas ir tiešām nu, kļuvis par tādu lielu notikumu Latvijas mērogā, bet pirmkārt, tas, protams, ir notikums manai Ikšķilei, un tāpēc es ļoti pagodināta, ka šovakar saņemšu novadnieka, gada novadnieka titulu, jo tomēr šī grāmata ir šeit tapusi. Šī grāmata lielākā vai mazākā mērā arī ir par laiku Ikšķilē, pagājušā gadsimta laiku Ikšķilē, un man ir prieks, ka es esmu varējusi uzrakstīt grāmatu, kas ir pārkāpusi novada robežas, pārkāpusi valsts robežas. Un tāpēc es vienkārši tiešām jūtos ļoti priecīgi, ka esmu šo titulu saņēmusi. Otru titulu godu novadnieks saņem Ikšķils mūzikas un mākslas pedagogs un pūtēju orķestru vadītājs Gunārs Fredenfelds. Jāpiebilst, ka ar savu Latvijā plašāk pazīstamo vārdu un uzvārdu brāli, esot kopā mācījies konservatorijā, tomēr katram bijis ejams savs ceļš. Ikšķilis Gunārs Fredenfelds šodien lepojas, ka izdevies piepildīt kādu senu sapni, izveidot pūtēju orķestru Ikšķilē. Es pirms jau jāsaku paldies Dievam, kad viņš man devis spēku šo projektu novest līdz galam, un tas turpināsies, protams, un orķestris skanēs, un skanēs arī Latvijas simtgadē dziesmu svētkos. Tā kā viss tiek uz priekšu virzīts un turpināsies. Vai jums pašam tas bija pārsteigums? Protams. Tā ideja par orķestra dibināšanu, protams, man jau ilgi, kad 10 gadus brieda. Bet, nu, pa tādu atzinību un novērtējumu es biju pārsteigts. Svinīgajā svētku pasākumā, ko kuplināja arī Sergeja Jēgera neprastā balss, tika pasniegts arī apbalvojums Ikšķils novada gada cilvēks, ko šogad iego Ikšķils vidusskolas skolas padomas priekšsēdētāja Sintija Vanaga. Skolas padomas aktivitātes, nu, darbojos skolas padomē, ir tendēts uz to, lai padarītu šo te komunikācijas ar vecākajiem un skolu, lai šo komunikāciju pirmkārt nodrošinātu pēc iespējas vairāk, lai šī komunikācija būtu pozitīva. Un tas būtībā ir darbs jau gandrīz 3 gadu garumā. Nu, tas ir tas, kur mani droši vien pamana. Ko jums pašai nozīmē šis? Nu, es atļaušos teikt tituls, viņš nu, tā kā uzliek pienākumus, jeb jūtieties. Par to pienākumu es pat neesmu īsto domājis. Tad, kad šo ziņu saņēmu, ka man šis tituls ir piešķirts, es no sirds priecājos, jo, protams, visas tās lietas, es saprotu, ka šis tituls piešķirts man par manām aktivitātēm skolas padomē. Es, protams, to visu darītu tāpat arī bez šī titula, bet nu, tas ir tāds liels paldies, par ko es jūtos ļoti pagodināt, par ko es tiešām ļoti priecājos. Un es domāju, tas ir varants stimuls darīt visu tālāk, kā ir līdz šim darīts un vēl vairāk.